Tā tas ir izveidojies, ka laiku pa laikam dažādu apsvērumu dēļ arī liepājniekiem ir nepieciešamība nokļūt Rīgā. Protams, tie, kam ir personīgie transporta līdzekļi, var izmantot tos. Bet pirmkārt, ne visiem šāda iespēja ir, otrkārt, bieži vien ērtāk ir braukt ar sabiedrisko transportu. Kādi ir ieguvumi? Nav jāsēž pašam pie stūres un paliek laika padomāt, pasērfot internetā vai kādām citām nodarbēm. Arvien vairāk liepājnieki izmanto Liepājas autobusu parka agros un vēlos reisus, lai no rīta ātri un ērti nokļūtu Rīgā, bet vakarā dotos atpakaļ uz Liepāju. Atbildot uz lielo pasažieru pieprasījumu, no 18. jūlija kustībā jauns ekspresu maršruts Liepāja-Rīga-Liepāja ar vienu pieturvietu Skrundā. Šeit visi izšķir ātrums, un es ar prieku varu paziņot, ka mēs esam palaiduši vēl vienu ekspresu, kas sāks 6 no rīta ar vienu pieturu Skrundā. Tad dosies no Ķempes iela pa Dzērves ielu caur Liepājas autoostu uz Rīgu. Tad 3,5 stundās nogādās pasažierus Rīgā, kas ir izdevīgi cilvēkiem, kam ir darīšanas Rīgā pa dienu ļoti ērti nokļūt, kā jau es teicu, ar vienu pieturu, izmantojot visas tās papildus iespējas, kas mums ir. Tad bezmaksas šis te Wi-Fi, paaugstināts klases komforts, mums arī kursē turismu klases autobusi, kas ar ērtībām nogādās cilvēkus Rīgā. Gādājot par pasažieru ērtībām, agrajās rīta stundās un vēlajos vakaros ekspresu autobusu maršruts no Liepājas autoostas ir pagarināts līdz pat pieturai Mirdzes Ķempes ielā. Tas nozīmē, ka Liepājas autobusu parka autobus uzņēmis vai izlaidīs pasažierus jebkurā sabiedriskā transporta pieturvietā pa ceļam uz vai no Liepājas autoostas. Cik daudz cilvēku brauc ar šiem ekspresiem? Tas kā kurā dienā. Visvairāk jau ir pirmdienām un svētdienām no Rīgas atkal. Nedēļas vidi jau nav īpaši daudz. Agrajā ekspresa rīta autobusā iekāp pēdējie pasažieri, kam jānokļūst Rīgā, un Liepājas autobusu parka pakalpojumi ir iecienīti. Vai jūs bieži izmantojat Liepājas autobusu parku ekspresu un dodaties uz Rīgu? Jā. Kāpēc? Viņš ir labs un ērts un man patīk, kad laikā viņi kvalitatīvi autobusu, labi autobusu. Vienreiz mēnesī, jā. Un kāpēc? Kāda ir tā? Satikties ar draugiem, pēc tam pastaigāt mūsu vislielākā pilsētā. Un kā jūs apmierina servisa autobusu, teiksim, kvalitāte, viss, kas ir? Laba kvalitāte, man ļoti patīk. Ir Wi-Fi, internets un vadītājs ļoti labs, jā. Vai bieži izmantojat Liepājas autobusu parku pakalpojumus? Ne īpaši, bet kad jābrauc uz Rīgu, tad jā. Un kas varbūt tās patīk šajos autobusos, šajā servisā, vai kā jūs vērtējat? Ātri nokļūst Rīgā. Liepājas autobusu parks nodrošina arī iespēju nokļūt Rīgas lidostā vai mājup no tās, neiebraucot galvaspilsētas centrā. Daudz liepājnieki par šo iespēju zina un labprāt izmanto pakalpojumu, kas tiek nodrošināts sadarbībā ar Baltika Taxi. Jāatgādina, ka šis papildus pakalpojums ir spēkā visiem Liepājas autobusu parka Rīgas reisiem. Nokļūt lidostā sadarbībā ar Baltika Taxi, kur cilvēkus tad izlaiž pie Ulmaņa gatvē, pie šīs Statoil cilvēki, tātad ar taksometru tiek nogādāti lidostā Rīga. Tāpat tās arī atpakaļ ceļā pie šī Baltika Taxi stenda cilvēki var sazināties ar Liepājas autobusu parku, ar taksometrus viņus nogādā Ulmaņa gatvē šajā pieturā, un cilvēks nokļūst ar autobusu veiksmīgi Liepājā, neiebraucot Rīgas starptautiskajā autobusā. Liepājas autobusu parka viena no galvenajām prioritātēm ir pasažieru komforts un apmierinātība, tādēļ esot svarīgi nodrošināt pieejamu biļešu cenu, komfortablus un ērtus braucienus, kā arī drošu satiksmi. Mūsu galvenais mērķis ir nodrošināt pakalpojumus pasažieriem. Mūsu pasažieriem nogādāt ar paaugstinātu klasi, droši, ērti un ātri nogādāt galamērķi, tāpēc aicinu visi izmantot mūsu pakalpojumus. Un cenšamies būt labākie pārvadātāji mūsu reģionā. Ne visi pārvadātāji, ar ko mēs sacenšamies, rīkojas godīgi. Tas ir cits stāsts un citiem mēdījiem, bet, kā jau mēs minēju, mēs esam sociāli atbildīgs uzņēmums, rūpējamies gan par darbiniekiem, gan par saviem pasažieriem, un tāpēc, skatoties, kas notiek arī tirgū, mēs piedāvājam šo ērto reisu, kas, domāju, ir ļoti piemērots un izdevīgs mūsu cilvēkiem.